Esiet sveicināti jūs mājās. Klāt raidījums Fotooga, kas top sadarbībā ar Kuldīgas fotoklubu Divas upes. Šoreiz raidījumā vairāk par to, kā sākt un ar ko sākt. Tiksimies ar fotokluba goda biedri Ilzi Vanagu. Vaicāsim arī pēc padoma, kādu fotoaparātu izvēlēties. Ja vēlamies sākt fotografēt, ielūkosimies arī bilžu vēsturē un testēsim atstarotājs. Bet nu gan laiks sarunai ar Ilzi Vanagu, kurā viņas pieredze, kā tad mācīties fotografēt. Ilze Vanaga nāk no Kuldīgas, tagad dzīvo Rīgā. Beigusi Latvijas Mākslas akadēmiju, 5 gadus pavadījis Londonā un strādājis vienā no nozīmīgākajām modes fotogrāfijas studijām pasaulē un asistējis pasaules modes top fotogrāfiem. Viņas darbi bijuši gan grupu izstādēs Latvijā un ārzemēs, piemēram, Itālijā, Portugālē, Turcijā, Amerikā, Anglijā, gan personāli izstādēs, gan dažādos ārzemju Latvijas periodiskajos izdevumos. Tāpat Ilze piedalījusies vairākos mākslas projektos. Ceļš uz fotogrāfiju. Nu, laikam jau, ka pirmais tas ceļš, nu tāds diezgan droši vien tipisks, ka daudziem cilvēkiem ir sākās ģimenē, man arī, nu man tēts fotogrāfējas, bet nu kā jau kādreiz bērnībā visi ģimenes mājās fotogrāfē. Un tad bija tas viņam tas zenīts un es, protams, nemācēju ar viņu ko apieties, man oma arī fotogrāfēja, oma man parādīja, kā ar viņu apieties, un ar to arī tas viss sākās. Protams, sākumā ar visu to fanātismu par to, cik tu var ar to lēcas pagarināt, tā jau tur to puķi tuvu sanabūt, jā, un viss šitais te, bet un tas sākums, jā, un tad, un tālāk, un kas tālāk, tālāk es kaut ko fočēju, bet pie Andreja Granta es gāju tajā Ansielas studijā kaut kādu laiku, gadu vai divus. Es, kad sapratu, ka es gribu būt fotogrāfs, tad es arī tur sapratu, nu, ka ir kaut kādi daži veidi, kā to izdarīt. Viens no veidiem ir būt asistentam kādam citam fotogrāfam. Vēlams tādam, to jau es biju sapratusi, nu, to man kāds bija pateicis, vēlams tādam, kuru darbi tev, protams, patīk, jo strādāt ar kādu, ko tu nevar ciest, ko viņš dara, nu arī nav forši. Un tad es ir Londonā tādā AOP saucās, Association of Photographers, un viņiem ir mājaslapa, un tas, protams, uz visu to amplua, kas tur vispār strādā, tā ir ļoti maz daļa, ja? Bet nu, tas bija reāli kaut kāds tāds pieturs punkts, nu, kur tu vari ieiet mājaslapā, apskatīt viņu darbus, un tev ir telefons un e-mails, nu, ko tu nekom nevar dabūt, nu, tu nevar tik klāt citu telefonam, jā, nu, tā vienkārši tu. Un tas bija ļoti labs, un tad kaut kādā vienā vasarā, kad dekorators es strādāju arī tur sākumā uz visādiem pasākumiem un tā. Un tad es izdomāju, nē, ka tomēr baigi to fotogrāfiju, un ka baigi ir tas, nu, tagad jānogriež nost, jā. Un jāiet, jā. un tad nu, kaut ko beidzās tie darbi, un es zvanījos, es katru dienu cēlu uz augšu, man bija saraksts ar fotogrāfiem, kam man jāpiezvan. Es viņiem zvanīju visiem, prasīju, vai es varu sarunāt satikšanos, vai viņi var apstīties manu portfolio, man kaut ko pakomentēt. Un īstenībā visi, izņemot vienu, piekrita. Un tas viens arī nepiekrita tādēļ, ka Nu jau, kā lai saka, nelēķis, kā es vienmēr jautu, viņš bija kā ar fotogrāfs Tim Herringen, man liekas. Es viņam zvanīju kaut kādā augusta rītā, 10:00 no rīta pēc Londonas laika, saulīts feed, un viņš man vienkārši klausa, lai tāds, jā, kas tur ir? Un es kaut ko tur viņam tur saku, viņš saka, jā, es esmu Afganistānā! Un es tā, vāj, vispār, man tā liekas ārpēc, nu, vispār kaut kāds, nu, tāda cita pasaule. Bet tā es ar visiem pārējiem, visi bija baigi super atsaucīgi par kaut kādiem dažiem. Es pat 2 reizes gāju tikties, jo es viņiem parādītu portfolio. Tad viņi teica, o, jā, tev šitas visi baigi labi, bet tev vai vēl kaut kas tev tur jāpadara, tev vai hops projām pēc kaut kādiem pāris mēnešiem, tu vai nāc atpakaļ.
Un kaut kā man tā baigi veicās ar cilvēkiem, kas man tā baigi atbalstīja, un tā baigi mani nu, kaut kā ir redzēja, ka jā, davai močī, ka tu vari. Un tā, kamēr es tev vienu to... vienu caur šitādu vienu zvanīšanos, satiku vienu arī tādu džekiņu fotogrāfu, kurš bija strādājis tajā Spring studijā, kurā es beigās nokļuvu. Bet tas bija, tas jau bija pirms kaut kādiem, pēc kaut kādiem, nu, kaut kādi trīs mēneši bija pagājuši, es tā kā biju visu laiku ar viņiem tikusies. Un, bet nu, nekāda reāla darba man nebija, ja, vēl. Un tad kaut kādā vienā brīdī, protams, kā tas notiek, ja, tad man tur sākās tur, tad vēl kaut kāds atcerējās, man atrakstīja, un jau tā, jau tas viss jau aizgāja. Un tā kaut kā, jā. Un tas bija tas pirmais sākums, kā es vispār ielīdu ar pirmo kāju iekšu, o, es esmu lasi, o, man ir gaismas, o, man te visi foče, o. Tu tiec visiem tajiem superīgajiem fotogrāfiem iekšā studijā asistēt, lai gan tev tur ir gan viņam ir desi jāsagriež varbūt pa gabaliņiem, jo viņam nav laika ēst, gan kafija jāvāra, gan jānes gaisa, nu, pilnīgi visi iespējamies, jā. Gan arī tas, ka tu ļoti daudz, nu, ļoti daudz iemācies no tā visa, jo, tu, jo neviens cits tur netiek iekšā. Nu, tu esi tādā ekskluzīvā, kaut kādā savā ziņā stāvoklī, ja tev tā lieta interesē, tad citiem draugiem čomiem bija tāda blociņa, kur tu vienkārši zīmē, nu, tu redzi to setu, jā, nu, kāds tas, nu, teiksim, tas gaismas uzstādījums ir. Pēc tam tu visu to žurnāls jau redzi, tur tev visu stāv priekšā, tur var redzēt, kāds tur tas rezultāts sanā. Ļoti daudz var iemācīties no tīri tehniski. Fantastiski pieredze, kā man paveicās. Toreiz bija sestdiena, bija vasara, bija karsts. Un atbrauc tāda Brigitte Lacombe saucās vārds viņai. Franču fotogrāfa dzīvo New Yorkā. Un pavārs mums tur tāds lecīgs tipiņš, viņš ierauk to production sheet. Nu, katram asistentam no rīta iedots ir tas nu, tā kā lapa. Ar studiju, kurā viņš ir, kas pa fotogrāfu, kāds ir prasības, kas ir vajadzīgs, cikos pusdienu, nu tāds tā kā dienas lapa. Un tas tur lejā tāds, o jā, es šito zinu, un tā, un viņi ir superstārs, un tāda. Un viņi ienāk, un es, protams, nezinu, kāds viņi izskatās, un viņi ienāk iekšā tajā studijā viena pati, un pārsvarā visiem šitiem arī viņiem, nu lielai fotogrāfiem, tas ir nekārt normāli, viņiem ir daudz, Nu, citiem tad ir superdarbs, teiksim, Davids Sims, viņam ir 5 asistenti. Viens tur pa objektīviem atbild, viens pa gaismam atbild, viens pa datoru, viens pa pēcapstrādi, viens pa printēšanu uzreiz uz setu, nu tā kaut kā. Un viņi ienāk tik pat, nu tā kā tāda tipa superstārs, bet vienu pat ir tāda koferīta rokā vispār. Un es saku, vai es viņai varu palaist, es viņu saku, jā, es tur vēl studijā kaut kas. Labi, es jūs uzatīšu, bet man arī nav, es arī nezinu, ka tā, nu, kas tā visi ir. Un uz uzēja augšā, viņai, nu, tiešām tas koferīts augšā šitik te liels, un viņa tā hops attais vaļā, un viņa iekšā tāds maziņš leikas, tas digitālais aparātiņš, un studija arī tūkša, nu, nav nekas, parasti viss pienests ar gaismām, tas tur vajadzīgs, un nekā nav vispārīgi, ābola kasta vien tāda. Un viņi saka, un es saku, ka viņi saka, ka jūs man palīdzēs? Es saku, jā, protams, palīdzēšu. Un viņi saka, ko palīdzēt? Nu, ko nav īsti, ko palīdzēt? Un viņai bija uzdevums uzfotogrāfēt, kas tas bija tāds interviju magazīnu. Es nezinu, man liekas, ka Latvijā nav īsti šitie te žurnāli pieejami. Es vismaz neesmu redzējis, nu, kaut kā tur tas Vogue un Elle ir, bet interviju ir tāds, arī viņš tāds modes, bet... Nu, viņi vairāk uz intervijām, nu, arī kaut kādiem. Viņiem bija trīs filmu režisori, jāfotografē. Viņi vienkārši tik super ārkārtīgā vienkāršumā pie dienas gaismas nosēdināja viņu uz tās apokastes. Un fotografēja, un runāja, un dzēra ālu. Viņi jau tikušies ir neskaitāms reizes dažādās vietās pasaulē. Draugi, nu tāds, ka vienkārši tu redzi, ka tas atkal ir pilnīgi kaut kāda cita pasaula, nu no visa tās modas. Ļoti tā moda atšķirās, domāju, viņa tāda, nu tāda asavišķiņa, tāda, visi tādi, nu, pašķiņi, nu, modīgi, jā. Modīgi, bet tā kā tā kīna pasaula, nu, šitā, tā kā pilnīgi tāda savādāk.
Un tā bija tāda viena super skaista diena, ko es atceros bez mokām un bez kaut kādām sāpēm. Nu, teiksim, es ļoti daudz ko iemācījos, kas man varbūt sākumā Latvijā bija grūti, un cilvēki domāja, ka es esmu dirsīga un kaut kā tāda, un ka man nekas nav labi, bet tu reāli saproti, ka nu, ka cilvēki strādā baigi profesionāli, un es ļoti daudz iemācījos drīzāk, man šķiet par, nu, es iemācījos uz to brīdi, un tagad, protams, arī, nu, par gaismām, ja, nu, par ko kā izmantot, un es to nedaru, jo man tas, nu, īsti neinteresē. Bet man liekas, tajā brīdī vairāk arī tīrpa komunikāciju, kas man bija tāds kaut kāds pārmetiens vispār man iekšjā pašai. Nu, ka tu, tu saproti, ka tu pats var komunicēt ļoti skaidri, stingri, pastāvīgi ar visiem tiem crazy art direktoriem un visiem tiem, ja, jo tu saproti, ka, nē, ka mēs tomēr esam uz viena līmeņa šeit. Ja. Gan arī tu saproti, nu, tomēr, nu, kaut kādu to production, nu, kurš, ja, un kā tur, kā viss tā iekšējā komunikācija notiek, kas ir ārkārtīgs, nu, tomēr tas ir kaut kas svarīgi, cevišķi tur. Šeit varbūt, man grūti teikt, es tādās, neesmu tādās lielās, milzīgās production nekur strādājis, bet tas, ka katrs vienkārši zina savu darbu, vietu, un nekāds tur tāds, treļi vaļi kaut kāds, nu, bezjēdzīgs pa vidu nenotiek. Nu, kas vienkārši visi savācās, lai visiem būtu vieglāk strādāt, vot tā. Nevis, ka tur, ai, man šodien tur no garas stāvoklis vai, nu, kaut ko tur. Mani meklējumi fotogrāfija. Nu, vot, redzām, jā, šitā ir tā viena štela, par ko es bišķiņu mocījos sākotnēji, jo man likās, ka es esmu tāda egoistiska fotogrāfa. Nu, ka man īsti, nu, ka man nav nekāda tāda tēma, ko es varētu tagad iznākt un pasaulē parādīt. O, redziet, kā, piemēram, te iet. Vai, o, redziet, kāds, piemēram, nu, kaut ko, uz kaut ko norādīt. Tas viss bija par un ap mani. Un vienmēr ir bijis, un es pieļauju, ka arī vienmēr būs. Tāpēc, ka, kā jau es teicu, tas ir kaut kāds tāds, jā, štruments, jā, nu tāds, tev vajag skrūgries, lai ieskrūvētu tur vītņu skrūvi, tu viņu nevar iesist, jā. Nu, vot, man vajag ieskrūvēt to skrūvi kaut kur, es nezinu, kur, jā, es paņēmu uz to skrūgries un skrūvēju. Tas ir ārkārtīgi savā ziņā laikam, nu, egoistiski, jo es to tīri daru sevis dēļ, es to nedaru vispār neviena cita dēļ. Ir tāds saits Flickers, un viņš kaut kad 2000 vidū bija diezgan tāds populārs, un es tur liku, un, protams, ka man bija nenormāls kaifs, ka cilvēkiem, viņiem ārkārtīgi patik tās bildes, un kaut kāda tāda komūna, man tāda draugi, kaut kādi fotogrāfi izveidojās arī, nu, kad līdzīgi domājoši un jūtoši, un kaut kāda tāda, un, protams, ka tas nenormāli iedvesmo un stimulē, un kaut kā, bet es biju tajā vilnī, tagad, ne, protams, ka ja kāds tevi, ne, nu, nē, tas nav īsti, tas višķiņ varbūt tiešām nav tā, ka es tikai priekš sevis, jo tad man neinteresētu, ko vispār kāds domā par to, ko es daru, bet man interesē, man, protams, gribas, lai kāds saprot, ko es daru, un, nu, bet tā varbūt ir kaut kāda tā, varbūt, ka tas ir, lai kāds saprot mani īstenībā, nevis, ka es tagad caur sevi, iztransformēju pasaulē citu kaut kādu pasaulē. Kaut kāds, es baigi sarežģīt. Es vispār esmu, man tāds grūti nodefinēt ir ļoti. Es esmu tāda, ka, nu, es tā kā sevi laikam lieku uz āru, bet es nezinu, vai cilvēki to saprot vai ne. Man nav, nu, ne, nu, caur visādiem atrastām bildēm, caur pašu fotografētām bildēm. Nu, man ir tāda pilnīga mozaīka, tāda kaut kāda, kas visu laiku jāliek kopā. Un man liekas, ka neviens vispār nesaprot, ko es daru, ka tikai labi es pati beigās kaut ko saprotu. Bet, nu, ka tu kaut kā tur montēši tā. Tas ir mans jaunais projekts, es gribu uztaisīt. Es vispār es kādreiz ļoti sapņoju par grāmatu izdošanu. Šitādas te piezīme grāmatiņas es taisu. Saucās Palm Books izdevniecība mana. Tīra balta piezīme grāmatiņa, šuju ar rokām, ļoti daudz man tas laika prasa, vairāk nekā es biju domājusi. Tas man ir viena tāda sastādaļa dienas. Nu, tad man ir, vot, tas tagad šobrīd tas centrāla tirgus, tas Maskačka, tas projekts, kas tagad nododās.
tad ir tā nacionālā identitāte. Nu, ir visādi daudz tādi iesākti, kas turpinās, nu, kas ir kaut kādu gadu, kas iet, kuriem tagad ik pa laikam vienam pēc otra ir kaut kādi tie termini. Tad ir kaut kādi tādi interesanti darbiņi pa vidam, draugiem kaut ko uzfotografēt, draugi kaut ko visu laiku, ik pa laikam uzprast kaut ko uzfotografēt. Viena man pazīstama modes dizainere, Ingrīda Zābere, kura taisa, viņai ir tāds recycled fashion, kur viņa no pārstrād, nu, no humpalām principā, nu, no lietotām drēbēm šuju apģērbu ļoti skaistu. Tagad viņai ir jauna ideja taisīt tautstārfus. Viņa man zvana, saka, jā, davai, man vēl šitā tēmā, es jau esmu kaut ko ušies, vajag mums tāda fočeta, davai fočeta, jā, davai fočeta. Nu, kaut kādi, nu, visādi šitādi, nu, visi tie apkārtējie cilvēki radoši ar kaut ko darās, un tad ik pa laikam vajag to vizualizāciju, un tad, nu, viņa man nāk un saka, davai daram, es saku, jā, daram, man patīk. Un tā, un dzīvojam, mīlam. Kaut kā tā, pa vieglo gribas, riktīgi, pa mierīgo un vieglo vispār, nekādas tādas trakums negribas vispār šobrīd. Vēlos sākt fotografēt, nopirkt jaunu fotoaparātu, bet internetā ir tik liels piedāvājuma klāsts, ka cilvēks, protams, apjūk. Vienas atbildes jau nebūs, bet mēs pēc padomu vērsāmies pie fotogrāfa Aivara Vētrāja. Ja esat iesācējis fotogrāfijā un esat nolēmis iegādāties jaunu fotoaparātu, loģisks ir jautājums, ko tad pirkt no lielā fotoaparātu piedāvājuma klāsta. Tomēr atbilde jāmeklē sevī. Vispirms sev jāatbild uz jautājumu, ko es fotografēšu. Katram būs savs, ja tāda viena izrulē tagad viena lozunga. Ja, šitais spoguļu, kam ir, teiksim, derēs visam, ja, nu tā nevar. Ja, tur, skolniekam būs viens aparāts, ja, nu, tādam, kas gatavojās tur kļūt, nu, ļoti nopietni pieiet fotogrāfijai, nu, te būs savādāks, ja, un viņi arī maksās, katrs nu, atšķirīgi maksās. Nu, ja ir domāts izmantot kameru vienkārši kā piezīme, kā ceļojuma piezīme, nu, ar vienu otru, teiksim, Apple tur telefonu var pabildēt, nu, vismaz pārbaudīt, vai es gribu iet tālāk un dziļāk iekšā, nu, tur fotogrāfijā. Nu, tā varbūt ir vērts padomāt par kaut ko nopietnāk, ja, bet varbūt sākumā pārbaudīt sevi, vai es tiešām to gribu, ja, to ir kā tagad ir ļoti vienkārši, vai nenopērts, nu, kā tā to pašu telefonu, ja, nospied, un viņš ir datorā, ja, viņi var aizsūtīt draugiem, viņi var ielikt internetā, viņi var ilustrēt, nu, savu mājaslapu, Facebooku, Twitter, nu, vienalga ko, ja, nu, it kā tas ir ļoti vienkārši tagad pieejama tā fotogrāfija kā tāda. Varbūt jāsākā mazumiņu, un tad jau redz. Protams, liels noteicējs fotoaparāta izvēlē būs jūsu finansiālās iespējas. Ir fotokameras pavīdi, ja tur starp spoguļu kameru un tiem saucamiem ziebtraukiem, tā mazām kameriņām, ja. Nu, arī labas, salīdzinoši labas kameras, nu, viņas ir lētāks, viņas ir vieglāks, viņas ir mazāks, ja vieglāks savākt, ja īpaši varbūt, nu, kādai sievieši cilvēki, vai ja brauc kādās, nu, ekskursijās, ceļojumos, ja, nu, tās mazās kameriņas tomēr ir vieglāks savākt, ja. Spoguļu kamera, tad viņi ir lielāki, vienmēr viņi ir dārgāki, ja, viņi sarežģītāki ir, nu, jāmāk daudz, kas vairāk ir, lai viņi varētu. Tā, spoguļu kamerā ir, nu, tur tāda specifiska lieta, kā iebūvēt spogulītes, un
tu caur objektīvu var redzēt jau to savu esošu attēlu. No citām kamerām tur ir vienkārši tur divi stikliņi iekšā, kas ir ierāmējuši to domājamo kadru laukumu. Ja, un tai vidējā gadījumā ir tā, ka nu, parādi jau uz matrici, jau, uz to fotoaparādu matrici, jau to domājamo bildu. Nu, un ar to arī faktiski tā lielākā atšķirība ir tā, ja, ka, un līdz ar to spogu kamera ir lielāka, bet tagad kaut kā mums tā pēdējā laika ir izveidojies tā, tā fotoražošana ir uztaisījuši daudz lietas tam tieši spogu kamerai tādas, kas kadreiz bija visām kamerām, tagad tikai spogu kamerām, kadreiz smenai varēja regulēt asumiņu atsevišķi, jau viss tās darbības notika, nu, tāpat notika, jā. Bet tagad kaut kā tā ir sanācis, ka tam spogu kamerām ir tomēr tā radošā iejaukšanās ir vairāk nekā tam citām. Un tas to spoguļu kameru tā iznes bišķi tā kā uz tādu augstāku plauktu. Ja esat nolēmis fotogrāfijai pievērsties nopietnāk un iegādāties spoguļu kameru, tad izdevumos jāparedz līdzekļi arī objektīvam un ārējai zipspuldzē. Pēc analogā tas saucamais 35 mm objektīvs. Ja tas ir tas objektīvs, kas ir ļoti tuvs redzes, cilvēku redzes īpatnībām, ka, nu, ka es redzu to. Ja es ar fotoaparātu redzu tāpat kā ar, tam, nu, kā cilvēks redz kā pats, ja, nu, tad tas ir tas, nu, tā kā tas sākums, ja. Pie pirkšanas tad būtu jāskatās, vai tas 35 mm objektīvs vai zooms, nu, parasti jau tagad ar zoomiem, ja, no 35, cik tad tur, nu, ir štāli ir, ja, nu, tam vismaz tā būtu jābūt, ja, nu, to 35 līdz, parasti, nu, 55, 70, ja, tas tā, nu, tā, tad, nu, tā, tas būtu tas iesākums, pats tas minimālais. Tomēr jāatceras viena patiesība, ka nopirkts dārgs fotoaparāts nepadara jūs par meistarīgu fotogrāfu. Ja esat iesācējis, jārēķinās, ka papildus arī jāmācās ne tikai fotogrāfijas kompozīciju, bet jāapgūst arī sava fotoaparāta iespējas. Fotogrāfēt ir gan izvēl tāpat kā spēlēt kādu mūzikas instrumentu. Ja, ja jūs būs iemācies to instrumentu spēlēt, tad patiks pašam sev un citiem arī. Ja, un, nu, ar to fotokameru līdzīgi, ja atradīsiet kopēju valodu, tad būs labi. Tagad fotografēt šķiet pavisam viegli un jau ir aizmirsušies tie laiki, kad iepriekš bija jāsajauc ķīmiju, lai attīstītu filmiņu un veidotu bildes. Bet vai jūs zināt, kad tapa pasaulē pirmā fotogrāfija un cik ilgi tā tapa? Skatāmies! Par fotogrāfijas atklājējiem tiek dēvēti francūži Josephs Nisifors Ņeps un Louis Jacques Mande Daguers, kā arī anglis Williams Henrijs Fox Stolbats. Svarīgs faktors bija Ņepsa un viņa brāļa pētījums, kurš bija saistīts ar litogrāfiju. Ņeps meklēja jaunas litogrāfijas akmeņus, izmēģināja arī dažādas lakas un atklāja, ka asfalts ir jūtīgs pret gaismu. Viņš sāka savām kamerām meistrot arī lēcas. Pēc neatlaidīgiem mēģinājumiem un vairāk gadu pūliņiem Ņepsam izdevās iegūt pirmos heliogrāfiskos uzņēmumus. Tā viņš nosauca savu jaunatklājumu. Pirmais fotoattēls pasaulē tika iegūts 1826. Gadā. Tā bija cinka plate, kas pārklāta ar asfalta kārtiņu. Fotografēšana tika izdarīta pa istabas logu, un tajā bija redzams pagalma skats. Tā kā eksponēšanai bija nepieciešams 8 stundas, tad attēla abās pusēs ir ēnas. Pirmo reizi veidojam rubriku fototests. Tas taps sadarbībā ar video un foto tirgotāju Masterfoto. Šoreiz skatīsimies, kāda lieluma un kāda veida atstarotāji, kurā mirkli ir vispiemērotākie. Parasti šitā skatot gaismu, šitā pagriežu dūri, ja? Pirks. Par sevīm, ja? Nē, nu jā, un tas skatos, kā no tiem pirkstiem ēni. Aizliek priekšā. Šitā, redzi? Jā, nu šis ir uzreiz, cik viņa te ir asa, jā, un cik
Mīkstas. Šoreiz testēšanai mums ir dažāda izmēra, gan apaļa, gan ovāla, dažāda lieluma atstarotāji un viens tā saucamais komplekts, jeb 5-1. Atstarotājs varam lietot gan iekštelpās, gan ārpusē, tātad gan ar dabisko, gan mākslīgo apgaismojumu. Tos galvenokārt lieto, lai virzītu konkrētā virzienā vai arī mīkstinātu gaismas staru. Tie ir gan caurspīdīgi, gan balti, gan sudraba, arī zelta un melni. Un melnu izmanto kā ēnas puses atstarotāji un ēnas puses tādā ziņā, ka ja mēs fotografējam kādus viegli atstarojošus priekšmetus, kas paši atstaro, ja atstaro kaut ko, piemēram, stikla traukus, ja, nu, tāpat kā šīs glāzes, ja visi gaismas avoti būs redzami, un lai mēs varētu nomaskēt kaut ko, kaut kādu konkrētu gaismas avotu, tad mēs varam izmantot šo melno atstarotāju, jo kaut vai pašu fotogrāfu nomaskēt, kurš arī būs redzams šajā stikla objektā. Ir šāda uz rāmja uzstieps gaismas izkliedētājs, kuru var ieģērbt iekšā atstarotājā un izmantot gan kā gaismas izkliedētāja, gan kā atstarotāja. Tomēr īsti pilnīgus baudu fotografējot ar šādu komplektu nevar gūt, tā iemesla dēļ, ka ir ļoti bieži apstākļi, kad ir nepieciešams izmantot šo atstarotāju gan kā izkliedētāju, gan kā atstarotāju. Tad vismaz divi šādi rāmi ir nepieciešami. Mums ir ļoti, ļoti izteikta tagad kontūra gaisma, ļoti asa. Ja? Drusītiņ vidēji silts tonīts no šīs puses. Seja ir ļoti, ļoti jau skaisti izgaismot. Tagad, lai mēs noņemam to ļoti aso kontūra gaismu nost. Zeltītais, nu vismaz man pašam, es viņu krāsainā fotogrāfijā vispār neizmantoju. Man viņš liekas tik ļoti, ļoti pa siltu, ka ar make-up kopā viņu izmantojot, tie toņi jau vairs pat nav ne tik daudz brūngani, bet jau tādi rozīgi. Un šo zeltīto var ļoti, ļoti labi izmantot, ja tiek taisīt melnbaltie portreti. Un īpaši, ja ir vēlme notušēt dažādas sīkas grumbiņas un ādas defekts, jo zeltītais tonis pēc tam dod ļoti siltu to krāsaino portretu, kuru pēc tam konvertējot uz melnbalto, mēs iegūstam ļoti plastisku sejas ādu. Tīro sudrabu izmanto pie pārējās gaismas, ja ir ļoti, ļoti vēsa pārējā gaisma, Tad izmanto tīro sudrabu. Tas varētu būt, ka tas ir vairāk uz vakara pusi, ja, vai agri no rīta, kad saulītas gaisma ir ap 9000 Kelvinu. Tad līdz ar to arī atbilstoši tam atstarotājiem varētu būt sudrabu. Bet viss vieglākais un vienkāršākais veids, kā krāsainajā fotogrāfijā izmantot atstarotāju, ir tieši šis jauktais zigzag. Zīmējums. Man tā vismaz patīk. Apaļš formāts varētu būt, lai mēs apgaismotu kādu daļu no kadra. Man patiktu ērti, ja mēs uztaisītu kādu it kā saules zaķīti ar viņu. Bet, lai mēs iegūtu tādu apkārt, tādu tumšāku viņets efektu, ja, un iegaismojam tikai, teiksim, galvu vai bet pārsvarā, lai mēs izgaismotu principā visu to fotografējamo portretu, tad mums ir nepieciešams ir garants šāds. Jā, vispirms jau ir ļoti, ļoti patīkams šis rokturis, tāpēc, ka visbiežāk īpaši lielā vējā strādājot ir grūti tos ar vienu roku novaldīt. Ir ļoti ērti kādu tādu mazu saules zaķīti kaut kur uztaisīt vai izmantot viņu, piemēram, ziedu pušķu fotografēšanai kā atstarotāju. Ir tuvāk, jā. Vēl, lai riktīgi var just to gaismiņu no šīs puses. Līdz ar to mūsu raidījums ir beidzies. Jūsu ierosinājums tēmām gaidīsim e-pastā fotooga@rtv.lv. Atgādināšu, ka raidījums Fotooga redzams reiz mēnesī, katra mēneša pēdējā ceturtdienā. Un nobeigumā jau kā ierasts kāda foto atziņa, un to jau mēs šajā raidījumā dzirdējām, es jums atgādināšu. Fotografēt ir gandrīz tāpat kā spēlēt kādu mūzikas instrumentu. Ja tu būsi to iemācījies spēlēt,
patiks pašam un arī citiem. Atā!